Uzņēmēji arvien aktīvāk izmanto izdevību uzrunāt tautas kalpus, lai kopējiem spēkiem meklētu izeju no ekonomikas krīzes. To pierāda apkures katlu ražotāja Grandega rosinātā idejas uzklausīšana Saeimas enerģētikas apakškomisijā. Uzņēmēja priekšlikumā aprakstīti ieguvumi, kādus siltuma un enerģijas ražošanā varētu panākt, aizstājot importēto dabas gāzi ar Latvijā saražot biomasu, lai īstenotu nodokļu palielināšanos, darba vietu radīšanu, eksportu un videi labvēlīgu kurināmā ieviešanu, deputātiem nāktos veikt vairākus labojumus likumos. Iespējams, būtu jāraksta jauns atjaunojamās enerģijas likums vai jākoriģē nodokļu politika, taču tiešie budžeta līdzekļi šim mērķim nebūtu jātērē. Finansiālo risku uzņemtos komersanti. Mēs Latvijā valstī varam ražot inteliģentu kurināmo, paši savu kurināmo, kurš ir pilnīgi automātisks, ar ļoti izdevīgu loģistiku. Un tajā pašā laikā mēs aizstājam importu, kas ir ļoti svarīgs moments. Deputāti pagaidām priekšlikumu atzina par pārāk nekonkrētu solī. Iepazīties ar situāciju citās valstīs un iespējams veidot darba grupu, lai turpinātu sarunas ar nozares pārstāvjiem. Uzņēmēji norādīja, ka tāpat lēmējvaras uzklausītiem jau ir puse no sasniegumiem attieksmes maiņas sūri grūtajā procesā.